Re, viss ēters ir te! Gandrīz katrs izslimos. To ņemot vairāk COVID-19 omikrona paveida lipīgumu, ik pa laikam ir norādījuši infektoloģijas eksperti. Un arī Latvijā inficēšanās skaitļa aug. Divu nedēļu kumulatīvais rādītājs uz 100 000 iedzīvotāju jau pārsniedzis 1000. Tuvākajā laikā ambulatorā veselības aprūpe varētu būt īpaši noslogota, jo pacientiem vajadzēs konsultācijas un slimības labs no ģimenes ārstiem. Tā mūsu raidījumā sacīja profesora Ludmila Vīksne. Par pašreizējo situāciju mēs šorīt veicāsim Latvijas lauku ģimenes ārstu asociācijas vadītāja Līgai Kozlovskai. Labrīt! Labrīt, Līga! Tā, mēs jūs šobrīd nedzirdam. Mēģinam vēlreiz, kaut kāda skaņa parādās. Jūt, ka skaņa būs. Vēlreiz sasveicinamies. Labrīt! Labrīt! Jā, man prieks dzirdēt. Ir viss kārtībā. Gads vienmēr sākas noteikti ar jaunu skatu, jaunām cerībām, lai arī, protams, mēs zinām, ka gadumī vecās problēmas nekāda neatceļ, arī Covid gadījumā tas tā ir, bet cik cerīgi jums un Latvijas lauku ģimenes ārstiem vispār ir iesācies 2022? Nu, mūsu kolēģiem un mūsu pacientiem, es domāju, ka šis gads neiesākās sevišķi veiksmīgi. Nu, pirmām kārtām jau tas ir tā mūsu omikrona aizsegā un pārklājumā. Dienā mēs redzam arvien vairāk un vairāk pacientus zvanu, arvien vairāk un vairāk kļūst. Tā kā patiesību sakot, psiholoģiskā pārslodze mums kolēģiem mūsu komandām ir ļoti, ļoti liela. Un es pati savā praksē redzu, ka katru dienu gan e-pastkastītē palielinās manu pacientu skaits ar COVID-19. Redzu, ka man ir jākonsultē daudz vairāk arī bērni ar akūtām vīrusu infekcijas slimībām. Un pats par sevi nekur nepazūd arī smagie hroniskie pacienti. Un tur arī ir jāsniedz palīdzība momentāni un varbūt kā vakar piemēram arī praksē. Man bija akūts miokarda infarkts un jāorganizē viss tajā mirklī un citiem pacientiem ir jāgaida, kamēr pacientu nogādā uz slimnīcu. Tā kā īstenībā nu, darba apjoms ir vienkārši, es nezinu, nav izstāstāms. Tie jau vairāk nav 10 pacienti dienā, tas jau manā lielajā praksē tie ir vairāk kā 100 katru dienu. Tā kā darba mums ir vēlas stundas. Vēl e-veselība ne tā strādā, kā vajag, un tad, jā, diemēl tā ir, jā. Kā jūs tiekat galā vispār ar tik šausmīgu slodzi? Jā, nu kā mēs tiekam galā? Nu, skaidrs, ka mums ir vajadzīgs šis palīgs, par kuru mēs runājam nepārtraukti. Sevišķi ģimenes ārstu praksēs, kurās ir 1500 reģistrētie pacienti, nu, lai patreiz gan apzvanītu kontaktus, gan lai es pieteiktu uz vakcināciju, jo vairāk kā 60% ģimenes ārsti joprojām aktīvi vakcinē, bet es nezinu, cik mums ilgi būs spēka visu to darīt. Jo nedod Dievs, ja kādi pacienti, kādi kolēģi arī paši praksē saslimst, ārsta palīgs vai pats ģimenes ārsts, nu, tad ir vakars uz ezera. Šis trešais palīgs, mēs jau ļoti ilgi par to runājam. Un tāda sajūta, ka šis jautājums nekust no vietas. Asociācija, cik mēs noprotam, ir vērsusies arī pie premjera Kariņa ar vēstuli, lai nu, tad šo jautājumu tiešām kustinātu pēc iespējas ātrāk. Jā, un ziniet, mums bija pat, jāsaka, tā kā mums ar veselības ministriju un ministru ir ļoti regulāras iknedēļas sanāksmes. Pagājušās nedēļas piekdienā mums kopēji tiekoties abām asociāciju valdēm, mums tiešām parādījās tāda kā gaisma tuneļa galā, jo savā veidā guvām apstiprinājumu, ka šis kaut vai īslaicīgais darbinis mūsu ģimenes ārstu praksēs varētu būt ministru kabinetā akceptēts. Tāpat arī palielinātie vakcinācijas tarifi, jo, es saku, tā pārslodze patreiz nenormāla. Taču, diemžēl, jau šīs nedēļas sākumā atkal šis process apstājās. Es saprotu, ka koalīcijas partneri valdībai pateikuši, ka mediķiem ir gana naudas. Nu, es teikšu tā, ka patreiz tas ir vienīgais motivējošais, nu, jāsaka, rīks, kādēļ mēs vēl spējam no pāris spēkiem šos darbiņus padarīt. Bet, ja šī palīga, ko jau tiešām veselības ministrija pat apstiprināja mūsu sarunās,
bet tālākajā virzībā netiek. Šis process, tad mēs vakar esam aizsūtījuši atkārtējo vēstuli mūsu premjeram, finanšu ministram, lai tiktos ar abām valdēm un tālāk tomēr ātri, operatīvi un ļoti konstruktīvi risinātu šo jautājumu. Atsim redzot, jautājums ir vairāk nekā pamatots un argumentēts. Atbilde par to, kāpēc tas līdz šim nav izdarīts. Jūs esat kaut ko saklausījusi tieši vai starp rindām, kur arī nu, vismaz kaut kas argumentēts varbūt izskan, vai tomēr pilnīgi pamatojumi neredzēt tam, kāpēc tas netiek sniegts šis atbalsts? Nu, tie argumenti, kā jau es minēju, ka medicīnai veselības aprūpē kopumā nauda tiek dota, un pandēmijas piemaksas neapšaubāmi līdz 31. Jūnijam, kamēr ir paredzami šie kroši pacientu skaitu pieaugums, ir paredzēta vakcinācija. Vakcinācija kā vienīgais iespējamais līdzeklis, kurš varētu samazināt pacientu skaitu stacionāros, varētu samazināt pacientu skaitu, smago pacientu skaitu, arī mirstību. Es teikšu tā, mēs vienkārši nespēsim paralēli darīt tos darbus, lai gan esam sapotējuši vairākām trešo daļu no Latvijas iedzīvotājiem un sevišķi senioriem. Tā ir tā daļa, ar kurai ir vissmagākā mūsu nu, jāsaka, pacientu vidū, jo tās konsultācijas ar šiem pacientiem ir vienmēr bijušas daudz garākas. Pacienti vienmēr jāpārliecina vairākā, nu, teiksim, vidējā vecuma, jāsaka, mūsu pacienti. Tā kā, nu, es domāju, ka tas ir mums ļoti pamatota prasība, un es ļoti ceru, ka tomēr vienmēr cerība mirst pēdējā, kad sarunās ar premjeru un finanšu ministru un veselības ministru, mēs tomēr to rezultātu beigās dabūsim. Cerējām, ka tas būs jau no 1. janvāra, bet nav. Kā jūs domājat, vai šie daudzie vakcinācijas centri arī, kas pilsētās jau ir atvērti, vēl arī šonedēļ tiek papildus atvērti, ja nemaldos tieši arī balvu vārds tur bija vidū, vai tas ģimenes ārstiem kopumā varētu sniegt kādu atspaidu šajā vismaz vakcinācijas jautājumā? Vai tomēr, kā minējāt, tad seniori primāri izvēlas nevis doties uz šiem centriem, bet tomēr uzrunāt savu ģimenes ārstu? Jā, seniori tomēr visvairāk uzrunā savu ģimenes ārstu. Taču es nevaru noliegt arī vakcinācijas gan centru, gan vakcinācijas kabinetu nozīmi, jo ļoti lielu, jāsaka, mūsu iedzīvotāja daļa ir sapotēta tieši tur. Problēma varētu būt tāda, ka, piemēram, mums arī tajam balvos skaidrs, ka nepieciešami papildus rokas un papildus kabineti un papildus kolēģi. Bet līdz šim jau arī mūsu balvu vakcinācijas kabinets nebija tā noslogots dienā, kā noslogoti esam mēs, tie ģimenes ārsti, kas potējam. Manā praksē šī vakcinācijas rinda ir jau līdz janvāra beigām ar visām iespējamām, nu jāsaka, patreiz pieejamām vakcīnām. Taču nu, savā veidā viena daļa, kas savu masu mēdījiem un mūsu varbūt arī avīzi un pašvaldību izdzirdēs, un es arī pati aicinu tos, kuri grib ātrāk sapotēties un mūsu rinda pilna, iet uz šo vakcinācijas kabinetu. Noteikti kaut kāds atbalsts būs noteikti. Startautiskajos medijos diezgan daudz pēdējā laikā sanāk lasīt, ka omikrons tieši bērniem ir tāds augstākas bīstamības nekā tās iepriekšējās vīrusa varianta bērnu slimo, un slimo arī diezgan nopietni. Kāda ir interese par bērnu vakcināciju jūsu praksē? Par bērnu vakcināciju interese ir, bet tā ir noteikti daudz mazāka. Pirmām kārtām bērni slimo paši par sevi ar ļoti dažādām infekcijām. Skolas bērni pamatā tiek nu, jā, izķerti ar slimojošie ar covidu caur šo ātro testēšanu. Bērndārza bērniem vecāki arī ļoti bieži pērk šos ātros testus, nu, tomēr, lai nu, diagnosticētu laikā un vietā iespējamo covidu. Bet kādēļ mums tā, kā jau es pieminēju, mūsu bērnu vakcinācija neiet tik raiti, tādēļ, ka vienkārši mūsu ikdienas rinda ir pilna. Pilna ar šiem gan senioriem, gan arī tiem visiem kroniskajiem pacientiem, kuri nāk uz kārtējo balstu vakcīnu. Nu, un vienkārši patreiz nav fiziski vietas. Ja?
bērnu un bērnu vakcīnu mēs varētu pieteikt, ja, bet tur ir jābūt tiem 10 bērniem uz to vienu pudelīti, tā kā īstenībā mēs pagaidām papildus 10 bērnus vienā dienā nevaram savakcinēt. Mums ir vienkārši pilns saraksts. Sarunas noslēgumā vēlamies veicāt arī jums jūsu iedokli par ierobežojumiem kopumā, kurus neizbēgam mēs saglabājam cīņā ar vīrusu, gan maskas, gan distances, gan publisko pasākumu, dažādus ierobežojumus. Kā jūs teiktu, mums Latvijā perspektīvā drošāk, labāk, pareizāk būtu maksimāli, stingrāk sevi un arī apkārtējos ierobežot, vai nu, tomēr laiks ir pienācis kaut kā citādi mācīties sadzīvot ar vīrusu, kurš, kā jūs speciālisti izsakās, noteikti būs mums līdzās vēl ilgumdīgi dažādās formās? Nu, es teikšu tā, ka noteikti mums būs jāmācās sadzīvot ar vīrusu, jo mēs nevaram vienā dienā vienā mēnesī šo, jāsaka, vīrusu izslēgt no savas dzīves. Vīrus būs un droši vien plašākā jomā, kā patreiz vēl, kā epidemiologi plāno, ka tas varētu būt vēl pat vairāki tūkstoši tuvākajos mēnešos. Un arī pēc tam noteikti būs šis vīrus, bet ar tādu cerību tomēr, ka tā vīrus, jāsaka, izraisītā slimības forma būs tomēr vieglāka, ja cilvēks būs savakcinējies. Un īpaši, ja būs savakcinējies ar balstu devu. Tā kā pacientus es noteikti aicinu vakcinēties arī ar trešo poti, izņemot tie, kas jau ir saņēmuši pilnu vakcinācijas kursu un pārslimojuši. Šis certifikāts noteikti būs vismaz pagaidām paredzams bez termiņa, bet pārējiem šī balstu vakcīna noteikti jāsaņem. Un epidemioloģiskie drošības pasākumi ir roku mazgāšana, maskas un sevišķi droši vien arī jārunā par medicīniskajām maskām. Es arī noteikti esmu par medicīniskās maskas valkāšanu un mainīšanu ļoti regulāri pa 2 stundām, kā tas ir paredzēts pēc noteikumiem, jo tā ir tomēr daudz lielāka aizsardzība gan pašam, gan apkārtējiem. Tā kā epidemioloģiskie drošības pasākumi droši vien, ka būs vēl stingrāki, bet attiecībā uz pārējām ierobežojumiem un iespējamo arī tagad valdībā izskanējuši obligāto senioru vakcināciju, tur gan ir jāiet soli pa solim. Mēs tā nevaram vienā dienā darīt tā kā darījām pret citām profesijām, pieņemt lēmumu un tas ir jādara. Saistībā ar senioriem es uzskatu, ka pirmām kārtām tomēr ir saruna, jo es nevaru iedomāties, kā tā reālā realizācija pie patreizējiem resursiem varētu notikt. Kozlovskis kundze, galvenais patreiz vakcinējamies. Tiešām pievienojos galvenais pašreiz vakcinējamies, ja ir iespējām uz centriem atslogojam ģimenes ārstiem to ikdienu. Mēs nopratam, jūs vakar tikai neilgi pirms pusnakts pēc savas darba esat tikusi mājās. Mēs novēlam auglīgas sarunas ar premjeru finanšu ministru un veselības ministru, jo trešais palīgs ārstam, kā mēs redzam, ir ārkārtīgi nepieciešams, jo ja primārās veselības aprūpes sistēma tiks paralizēta, nu, tas mums visi no tā smagi cietīsim. Paldies liels. Paldies un, protams, arī mediķiem pašiem, visiem. Arī jums stipru veselību. Paldies. Jā, visiem veselību. Paldies. Paldies. Visiem.